Šī ir vienīgā tāda vieta uz pasaules. Pavisam savāda zeme, kur mīt krāšņas lietas un sagaida nebeidzami pārsteigumi. Steidzies arī tu uz Alfas brīnumu zemi meklēt brīnumus. Atjauno savu pavasara stilu. Krāj zīmodziņus par pirkumiem un saņem dāvanu karti uz kino. 150 cinemonu kino biļetes katru dienu. Pavasaris Alfas brīnumzemē ir klāt. Alfa, vienmēr vairāk.